Notikušas ir divas Saeimas ārkārtas sēdes, kurās skatīja jautājumu par mikrouzņēmumu nodokļiem. Un jautājumu par nodarbināto aplikšanu ar sociālu nodokli, tie, kuri strādā nepilnu darba dienu. Nu, gana daudz arī medijos ir tas jautājums izskanējis, un arī diezgan daudz ir spekulācijas, tāpēc varbūt es pie šī jautājuma mēģināšu mazliet īsi atgriezties. Jā, nu, šī tā nu jau slavenā tabula, ko jūs redzējāt pirmie, par to es runāju kādu mēnesi atpakaļ laikam. Nu, šajā ir augšā, redzat, tas ir bruto darba samaksa mēnesī, tad tas, ko saņem nodarbinātais, no 50 līdz 380. Un te ir 1000, tad tas ir tad līdz minimālajai algai. Un līdz šim vajadzēja maksāt, rekur ir, ja 50 saņēma, 17 vajadzēja sociālo maksāt. 100 saņēma 34, 150 51, 268 un tā tālāk. Pēc jaunā bija paredzēts, ka pa visiem jāmaksā vienādi 130. Un tātad vairāk jāmaksā, ja 50, 112, ja 100, 95, ja 150, 78, ja 261, ja 250, 44, nu, un tā līdz nulle pie minimālās algas, tad ir tie paši 130. Šo tabulu jūs redzējāt, ja? Un šo, tā ir tā tabula, kuru es izdalīju ZZS politiskai vadībai, pasītroju. Šajā sarunā finansu ministre nepiedalījās, nebija klāt. Un es izdalīju un aicināju vērst uzmanību. Nu, kaut vai uz tiem, ja cilvēks saņem 50, jā, reku, tas ir, reku, un maksāja līdz šim 17, un tagad vajadzēs maksāt pa 112 vairāk, jā. Kā šāda veida lēciens ir absolūti nenormāls, un kā tas likums ir uzrakstīts, skatoties kompjūterā un neanalizējot to tā saturu un tās sociāla-ekonomiskās sekas, kādas būs. Tad tā tabuliņa tika iedot arī premjeram, viņa biroja vadītājiem, ZZS vadītājiem no Zaļāja partijas, Zemnieku savienības, Liepājai un Ventspilī. Nu, Ventspilī mēs izdalījām. Un es aicināju, ka tā situācija ir, veidosies ļoti slikta pēc tam, kas stāsies likuma spēkā, un ka šāda veida atstāt tas nebūtu pareizi. Ka te viss ir redzams kā uz dēlas, ja? un ka vajag tam jautājumam, tā viņš palikt nevar. Lūk. Protams, ka premjeram bija daudz citu signālu un citiem avotiem, bet šī tabuliņa bija visuzskatāmākā. Tā ir mūsu Ventspils tabula, tā nav kaut ko finansu ministrijā, vai ekonomikas ministrijā, vai labklājības ministrijā, vai ministru kabinetā tapusi. Nu, un tālāk jau premjers faktiski nevis finansu ministrija, bet premjers vienpersonīgi pieņēma lēmumu, ka tā nevar būt, ka viņš piedāvās citu variantu, viņš arī to piedāvāja, viņš uzreiz arī runāja ar vienotību. Lūk, nu tālāk tas notikuma aizgāja savu gaitu, bet tā bija tīra premjera instīva, jo viņš uzskatīja, ka tā palikt nedrīkst, jālabo, labāk izlabot vēlāk nekā nekad. Uzliek to diagramu. Reku, tas pats ir redzams diagramā. Tas oranžais, tas ir apakšā ir nauda kāda. Cik saņem nodarbinātais, ja? 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350,
380 minimālā, un cik klāt jāpalielinās samaksa. Es pateikšu atklāti, mana doma bija, šito pilnībā nekancelēt. Mana doma bija. Pa cik tas pelēkais jau tiek maksāts. Bet, kad pie tā pelēkā, nu pie tiem 17, pielik klāt 5 eiro, nezinu, 10 eiro, bet saprātīgi, ne 112. Bet nelielu summu viņu likt pa gadiem klāt. Es nedomāju, ka līdz 130, es tā nedomāju, bet kaut kā pielikt klāt pa gadiem, un tad tautsaimniecība pielāgojas, nodarbinātie pielāgojas, darba devēji pielāgojas, tā situācija man bija tā. Izvēlējās citu ceļu, es viņu tagad netaisos analizēt un jo mazāk kritizēt, tāpēc, ka es neesmu nodarbojies ar to analīzi, kāds variants labāks, jo tur laika meklēt vislabāko variantu faktiski nebija. Nu, tāda ir tā situācija. Tagad runājam par to, par valdībā skatīto. Tātad, valdībā šis jautājums ir skatīts pēdējo reizi, 2016. Gada 27. Septembrī, protokols numur 48. Dienas kārtības jautājums, 56. Paragrāfs. Saucas informatīvas ziņojums par mikrouzņēmumu nodokļa likuma praktiskās īstenošanas gaitu un rezultātiem, kā arī mazās saimnieciskās darbības veicēju sociālo nodrošinājumu. Tātad beigas ir tieši par to tēmu, par ko tad lielākā bija tā tiesa uztraukuma. Informatīvo ziņojums ir sastādīts uz labklājības ministrijas veidlapas, jūs to redzat, jā? Es netaisīju. Či pieejams internetā paši var pārliecināt. Un iesniegšanas pamatojums. Tur sākumā ir teikts, informatīvais ziņojums izstrādāts kopīga finanšu ministrija. Tā kā teikt, ka tas ir tikai labklājības ministrijas dokuments nevar, jā, jo te ir tā rakstīts un neviens to nav apstrīdējis arī. Un trešajā punktā ir informācija par saskaņojumiem. Finanšu ministrijas 2016. Gada 10. Augusta vēstulē nosauks numurs sniegtā informācija iekļauta informatīvajā ziņojumā. Nu lūk, tā kā tad divas ministrijas pie šī jautājuma strādājuši ar vienotu pozīciju. Šajā ziņojumā teica, ka šādu ziņojumu sagatavot ceturto reizi. Ceturto reizi, tas nav pirmais ziņojums, bet ceturtais ziņojums. Tālāk. Un šajā informatīvajā ziņojumā, tur ir tāda tabula, mikrouzņēmumu nodokļa likumā veiktās izmaiņas, tāda tabula, pirmā tabula, un šai tabulā, kas atrod ziņojumu sestajā lapā, ir teikts, ka ar 2018. Gada 1. Janvāri paredzēts darba devējiem par katru mazo uzņēmuma darbinieku veikt valsts sociālās apdrošības obligātās iemaksas no valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas par atsevišķām personu grupām no vienu pusi valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas. Viss par šo tēmu ir vēl. Un tad tā ir visa analīze, kas attiecas uz šo te, jūs saprotat, cik viņa ir liela un dziļa, sociāla ekonomiska analīze, cita nav. Un tas ir pilnīgi nepieļaujami, ka pieņemot vai vērtējot nodokļu likumdošanu, nodokļu darbību, netiek veikta dziļa vispusēja sociāla ekonomiska analīze, pie tam ne tikai nozaru griezumā, bet arī teritoriālā griezumā, kas netiek darīts pilnīgi nekad. It kā Latvija, it kā Rīgas centra rajons vai Mārupe ir tas pats, kas Zilupe. Vai Auce, vai Kuldīga. Tas ir viens pret vienu. Nu, tak nav viens pret vienu. Un secinājumos ir ierakstīts, kad mikrouzņēmumu darbinieku iemaksu objekts salīdzinot ar darbiniekiem vispārējā gadījumā
pensiju un apdrošināšanas atlīdzību apmērus negatīvi ietekmēs pakāpeniski ilgtermiņā. Nu, tad šo te sociālo nodrošinājumu. Lai šo problēmu risinātu, no 2017. gada 1. janvāra par katru mikrouzņēmēju darbinieku mēnesī būs jāveic sociālās apdrošas iemaksas 3/4 valstī noteiktās minimālās darba algas, bet no 2018. gada 1. janvāra no valstī noteiktās minimālās darba algas. Viss. Visā šajā informatīvajā ziņojumā es jums nocitēju, kas ir runāts par šīm te obligātajām sociālajām iemaksām. Nu, lūk, ja ir šāda veida analīze, tad iebraukt auzās var jebkurā, tā ir laime, ka neiebrauc. Tā ir laime, tas ir pārpratums. Nu, lūk, un tā strādāt, protams, nedrīkst un nav pieļaujams. Nu, es vēl minēšu piemērus. Nu, piemēram, ieviesa, ka tagad tur, kur noslēgti ir kolektīvie līgumi, tad daļa no tām ēdināšanas sedz uz pašvaldību budžeta rēķina, faktiski. Pašvaldību budžeta rēķina. Bet tur, kur ir kolektīvie līgumi. Nu, labi, sākām runāt par mikrouzņēmumiem. Tur ir kolektīvie līgumi, un tie ir tie bagātākie darba devēji, un tur ir bagātākie darba ņēmēji, ja? Viņiem nav brīvpusdienas. Viņiem nav. Nu, kur tad ir tie kolektīvie līgumi? Latvijas Energo nabadzīgs. Latvijas gāze ļoti nabadzīgs. Latvijas dzelzceļš ļoti nabadzīgs. Latelekom ļoti nabadzīgs. Un tā tālāk. Pareizi? Nu, jūs domājat, ka tur, kad iesniedza šo priekšlikumu, tur bija kaut viens lapa uzrakstīts ar sociālo ekonomisko analīzi. Tur nebija analizēts, kuri noslēgti kolektīvie līgumi. Konkrēti, saraksts, pilns saraksts. Teritoriālais izvietojums, darbinieku darba samaksa, cik ir tādas algas, cik ir tādas algas, cik ir tādas algas, cik ir minimālās algas, un tā tālāk. Nekas tam līdzīgs nebija. Teritoriāli kā tas izskatās. Jo šī nauda, šīs te pusdienas, brīvpusdienas, tā kā bērndārzā, trūcīgām ģimenēm, un skolā trūcīgām ģimenēm, ja? Viņi saņems kur pamatā? Kur tad tie kantori visi atrodas? Ar švakām filiālēm. Visi ir Rīgā. Tā Rīgas ir Rīga viss atpalikošākais reģions, ka tur vajag dot brīvpusdienas. Bet, nu, protams, par cik tas tiek dāvināts uz pašvaldību budžeta rēķina, nu, kurš tad ir protestēs īpaši? A es uzskatu, ka tā ir pilnīgi atžgārna, pat nav ekonomiskā politika. Tā ir tāds klaišs, bērnišķīgs, bezatbildīgs populisms, to es varu pateikt. Bija priešlikums, kad aplikta atcelt to pazemināto PVN likmi no 12%, palielināt uz 21% zālēm, kuras izsniedz, var saņemt pirkt bez tām receptēm. Jūs domājat, tur bija kaut kāds analīze? Tur bija tikai priekšlikums un ierakstīta summa, cik tur vairāk ienāks nauda budžetā. Viss. Sociāla ekonomiskā pilnīgi nekāda. Nu, kā tā var? Un jāsaka, jā, es esmu to teicis, bet tas tā, ka saucēja balsts tuksnesī, ja? Un tā ir vispār iegājusies tāda prakse, pilnīgi bezatbildīga prakse. Tā kā šī prakse ir jālauž neapšaubāmi, ja? Un to mēs esam runājuši arī Zaļo zemnieku savienības ietvaros. Un, protams, ka tur jābūt ļoti cietiem uzstādījumiem. Un tā, nu, savādāk būtu vienkārši nevar. Nu, mēs nekad nepieņemam šitāds lēmums bez nopietnas sociāla ekonomiskās analīzes. A viņiem tur Rīgā, viņiem tur nav laika. Viņi tur var ņemties ar kaut kādiem sīkumiem, bet šitādām lietām nav laika. Par ko jūs tas ir saistīts? Trūkst pēc elīstu, trūkst vēlme strādāt, tik tiešām trūkst laika, kādas elīstus jūs prāt tam ir? Skolā nav mācīts. Tas nav apzināti, tas vienkārši paveš strādē. Tiem, kam būtu jāprasa, tie to lietu nezin. Viņiem nav attiecīgas izglītības, viņi nav tautsaimnieki, viņi ir dažādu nozaru iespējams speciālisti, bet viņi nav tautsaimnieki.
un viņiem tāda sociāla ekonomiska analīze ir pilnīgi sveša. Es tā to varu izskaidrot. Tāpēc, ka teikt, ka nav tur neviena cilvēka, kas to analīzi var uztaisīt, nu kā tā nav. Ir centrālās statistikas pārvaldē, ir pārisor koordinācijas centrs institūcijām, kam tas būtu jādara, ekonomikas ministrijai. Vispār pirmā ir atbildīga ekonomikas ministrija, pirmā atbildīga. Bet viņa, protams, ir vāja, intelektuāli vāja tās. Ne tāpēc, ka tur sliktāks, labāks ministrs, vienkārši tā ministrija ir atvainojiet izbarota. Par šiem gadiem. Jo viņa bija tā privatizācijas aģentūra, un tad tur visa tā akcents bija privatizācijas aģentūra 20 gadus. Jā. Nu, un es jau esmu teicis, tātad, kamēr nebūs izveidota spēcīga tautsainiecības ministrija, kura izstrādās un dos valdībai priekšlikumus par ekonomisko politiku, tikmēr nekas te prātīgs nebūs. Tajā būtu jāapvieno ekonomikas ministrija, pārisor koordinācijas centrs, viena daļa no kancelējas, jo kancelēja ir uzburbusi nesamērīgi liela un ir pārņēmusi daļu no ministriju funkcijām, nebūdama valdības sastāvā, kancelēja ir kancelēja. Vides un reģionālās attīstības ministrija, tās būtu, kas būtu jāapvieno. Tas veidotu pietiekam lielu vilkumu.